No rīta mākoņu debesīs ir daudz. Daudz vieta arī novērojami īslaicīgi nokrišņi, bet rīts ir silts gaisa temperatūra ap plus 17, plus 19 grādiem un pūš lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Arī dienas laikā teritorijas lielākajā daļā ir gaidāms īslaicīgs lietus vietām. Tas būs stiprs un tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Bet dienas gaitā no rietumiem mākoņu daudzums pakāpeniski samazināsies un arī uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra šodien Latvijā plus 19, plus 24 grādi un brīžiem pūtīs arī brāzmaināks vējš jūras piekrastē. Rīgā arī rīts silts temperatūra ap plus 18, plus 19 grādiem. Palaikam gaidāms lietus arī dienas laikā un termometrs stabiņš pakāpsies līdz plus 20, plus 22 grādu atzīmē. Un arī tālākās dienas Latvijā būs lietainas, tomēr mēreni siltas. Jārēķinās arī ar krasākām vēja brāzmām, kas ātrumā var sasniegt 16 metrus sekundē. Nakts stundās nebūs vēsāks par plus 14 grādiem, bet nedēļas izskaņā jau sagaidīsim arī pāris siltākas dienas. Tomēr šis siltums tiešām būs tikai uz dažām dienām un jaunadēļ atkal turpināsies mēreni silt.